Pēc mēnešiem ilgām un neauglīgām sarunām par pārmaiņām koalīcijā ministru prezidents Krišjānis Kariņš nolēmis atkāpties no amata, un šo ceturtdienu viņš iesniegs valsts prezidentam demisijas rakstu. Viņš aicināja jau no vienotību izvirzīt jaunu premjera amata kandidātu un apliecināja, ka pats uz šo posteni nepretendēs. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Ministru prezidents par savu nodomu atstāt valdības vadītāju amatu paziņoja preses konferencē, norādot, ka valsts attīstībai vajadzīga spēcīga un dinamiska valdība, kas var pieņemt arī grūtus lēmumus. Šobrīd ir tāpēc ilgstošām sarunām mani taps skaidrs, ka Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts dara viss, lai bremzēt jebkuru mēģinājumu ieviest šo nepieciešamo dinamismu valdības darbā. Līdz ar to secinājums ir elementārs. Ja šajā valdībā šī dinamisma viņa nevar rast, tad ir nepieciešama jauna cita valdība. Kariņš arī aicināja savu pārstāvēto partiju izvirzīt citu premjera amata kandidātu. Viņš pats nolēmis atkārtot nekandidēt valdības vadītāja amatam. Es nekad neesmu šo atbildību uzņēmies ar domu, kad var būt mans mērķis. Tas nekad nav bijis mans mērķis. Un šī ir izdevība man palīdzēt veicināt tādu gludu pārēju uz nākamo valdību. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs paziņojumā medijiem informēja, ka pēc ceturtdienu plānotās tikšanās ar Kariņu uzsāks politiskās konsultācijas ar visām Saeimā pārstāvētajām frakcijām. Prezidents sagaida sarunās par jaunās valdības veidošanu, arī pragmatisku plānu par valsts nekavējošu veicamajiem darbiem. Līdzinējie koalīcijas partneri, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība uzskata, ka pašreizējais valdības modelis ir optimāls. Šobrīd es domāju, ka mēs visi varam novērtēt, ka ir veidojās tāda daudz lielāka skaidrības situācija, tāda šī garā diskusija par iespējamām pārmaiņām valsts attīstībā nenāca noteikti par labu, bet šobrīd vismaz kaut kāda skaidrība ir izveidojusies un cerēsim, ka pie kaut kāda pietiekam labu rezultātu mēs varēsim nonākt pietiekami ātri un tuvos termiņos. Visreālākā uzreiz iespējamā koalīcija ir jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība. Kariņš turpinās strādāt līdz brīdim, kad Saeima apstiprinās jaunu valdību. Līdzinājie koalīcijas partneri vienojušies, ka līdz tam brīdim ministru kabinets skatīs tikai tehniskus jautājumus. Madara Līcīte, Kaspars Markuss, Latvijas televīzija.